Re, viss ēters ir te. Es vienkārši sēdēju. Un tad jūs ar tas ilgi. Es tev mīlu. Virsraksts ir viņa, viņš, viņa. Par to, cik dažādi mēs uztveram vārdu brīvība. Kas tas ir, Greg? Kas? Tā pēļķi. Režisors Rezijas Kaliņas iestudējums Viņa, viņš, viņa. Pēc Gērnija Lūgas Silvija motīviem ir ar dzīvu nervu, ar situācijām, kuras cilvēki piedzīvo pusmūžā. Keita un Gregs ir tik tālu attālinājušies viens no otra, ka savstarpējo sarunu var rosināt tikai pieklīdušais suņuks Silvija. Es domāju, ka tu esi dievs. Stāsts jau nav par suni, stāsts ir par vīru un sievu. Stāsts ir par diviem cilvēkiem, kuri ir nonākuši kaut kādās krustcelēs. Un abi divi grib būt brīvi. Man ir ļoti atbildīgs skolotājs darbs. Un es negribu noņemties ar maizi. Prom, Silvija, tu līdzi. Nepatīk. Tur jau tā lieta, ka tev sevi ir jāvelk ārā. Un tas ir tik grūti. Tas ir grūti, tāpēc, ka tev ir jāparāda, kur tu esi ievainojams, kur tu esi, kur tev sāp. Būtiskais pagrieziena punkts ar varoņiem notiek tad, kad viņi spēj paši sadzirdēt sevi. Bērni ir lieli, katrs savā dzīvē. Karjera ir Keitas prioritāte, bet Gregs vairs darbā neierauga prieku. Viss kā dzīvē. Viņš jau patiesībā mēģina pietuvoties tai ideālajai sievietei, ko šobrīd gandrīz iemieso tā sunenīte. Tas ir brīdis, kad bērni aiziet prom no ģimenes un tava nozīme ģimenē mainās. Tavi pienākumi, atbildība un arī tas, kā citi tevi vērtē, mainās. Šai brīdī vajag likt kaut ko citu vietā. Es viņu aizvedu uz skaistam košanas salonu. Es liku speciālis, ja viņu saku. Šis sunītis kā trešais, ja, kas parādās, tas parāda, nu, ka nav tā, ka viens komandē un otrs pakļaujas. Tas vīrietis ar šo sunīti varbūt arī meklēs savu es. Lomas jaunajā iestudējumā atveido divi sastāvi – Esmeralda Ermela vai Zani Jančevska, Jānis Skanis vai Juris Kalniņš, Aneta Krasovska vai Laura Erdlāne, arī Andris Morkāns. Man ir interesanti sekot līdz Keitas un Grega centieniem pierādīt vienam otram to, ka mana brīvība un mana izpratne par to, ko nozīmē atbildība un brīvība, ir pareizāka par tavējo. Izrādes horeogrāfiju veido režisors asistente Linda Kalniņa. Iestudējums Viņa, viņš, viņa pirmizrāde 1. Oktobrī mūzikas un drāmas telpā Oratorio. Ilze Strenga, Oto Alts, Latvijas televīzija.